Bet kustība par latvisku kultūru izglītībā izdevusi mācību līdzekļus pirmsskolas vecuma bērniem. Ābeci, darba burtnīca un īsfilmu izlasi. Tagad bērniem un viņu vecākiem ir pieejams jaunākais organizācijas veikums mācību materiāli piecgadniekiem – latviešu ābece, darba lapas, kā arī pasaku un dziesmu pūrelāde. Mācību materiāla atklāšanas prezentācijā izglītojās Liene Laviņa. Ik viens no mums par savu pirmo grāmatu var noteikti dēvēt ābec. Un šī ābec ir īpaši ar savu metodiku un mācību līdzekļiem, kas latviešu tradicionālo kultūru mūsdienu bērniem atspoguļo tik ļoti saprotamā, vieglā un pats galvenais ļoti latviskā saturā. Šajā ābecē valodas apguvē tiek izmantota latviešu tautas pasaku, tautas dziesmu sakāmvārdu un mīklu lasīšanu un klausīšanās, arī dziedāšanu un vārdu izrunāšanu. Īpaši jaunums ir darba lapas ar uzdevumiem par burtu un senlatviešu zīmju rakstīšanu. Interesi par mācību materiālu izmantošanu skolas programmā ir izrādījuši ne tikai pašmāju izglītības iestādes, bet arī ārzemēs dzīvojošās latviešu kopienas, kuras vēlas saglabāt bērnos tradicionālās kultūras piederību. Šobrīd notiek darbs arī pie sešgadnieku ābeces un programmas, kura tiek ieviesta vairākās Latvijas pirmskolas izglītības iestādēs, piemēram, Ikšķils brīvajā skolā Siguldas novada jaunredzes centrā un pirmskolā Kastenītes, kā arī citu vietu. Man, protams, ir svarīgi saglabāt un vispār zināt par to, kad ir latviešu kultūra un jā, kad bērni to zinātu, jo duši vien, kad es varbūt šo to pat neatceros no savas bērnības, bet tas ir ļoti jauki, kad ir tāda grāmata. Kustības vadītāja Solvita Lodiņa domā, ka vairumam mūsdienu skolas vecuma bērniem ir pliekans un savs valodas krājums. Daudz skolnieku leksikā izmanto maz īpašības vārdu, un tas viņiem neļauj izteikties un noformulēt domu. Šī mācība literatūra ir veidot tā, lai mācītu bērnu ieklausīties valodā, izjust viņu un pārdzīvot. Pārdzīvojot līdz pasaku varoņiem, arī bērnu valoda kļūs bagātāk. Bērnam jau ir šī simboliskā domāšana pieaugušie, ir pazaudējuši, un līdz ar to viņi nespēja norganizēt daudzveidīgu, interesantu mācību procesu bērniem. Un viņi, tas, kas ir no dabas instinktīvi ielikts bērniem, ļoti ātri tiek aizvērts. Liene Laviņa, Ins Ivans, Latvijas televīzija.